Gada nogales sirsnīgākos svētkus gaidot vienu vietu pulcējās Rēzeknes un tā blakus novadu uzņēmēji, māražotāji un amatnieki. Tirgus Lops Lobam jau ir kļuvis par būtisku ikmēneša notikumu un to organizē nodibinājums lauku ekonomikas attīstībai Rēzeknes novadā. Pirms Ziemassvētkiem tirgus noris apvienot arī ar Rēzeknes reģiona lauku sieviešu biedrības Sidrabrasa, tradicionālo rokdarbu izstādi un dažādām svētku meistardarbnīcām 5 dienu garumā. Mēs tā visi draudzīgi kopā nedēļa noslēdzam ar lielu pasākumu. Tirgu, kur zālē mums ir uzpori pori 40 tirgotoju kopā. Protams, ka ir mums arī ne tikai Rēzeknes novada, mums ir arī no Jēkabpils, no Viļakas puses, no aplēk tī, kas pīzas atcēpoši ar dažādiem darinojumiem, bet konkurence te arī ir laba līta, ka mēs mocamies viens no otra. Man vienmēr ir tāpat teik braukt. Mēs parasti pa tiergiem nebraukojam. Visi brauc pie mūsim zivāstu, bet izitū tierceņus vienmēr labprot. Mēs atbraucam ar zivīm žovētam. Mēs pierkam nakļu zivsamnīcībā zivs i žovējam. Ar to nozadarbojamies jau ļoti ilgi, jau tāpat jau gandrīz 20 gadu. I tad jau ir detaļas viss nustrodotas. Šodien Ziemassvētku tirdzenī tiek piedāvājots mats, bišu maizētā, vīnu no vietējākajiem produktiem, kas var izmantot gan dovanai, gan ikdīnai uz savam goldam. Lai tirgus apmeklētāji parūpētos gan par svētku galdu, gan arī dāvanām savu mīļajiem, blakus tirgumu notika arī rokdarbu meistardarbnīcas. Lielāko uzmanību piesaistīja interesanta augļu un dārziņu dekoratīvā griešana karvings. Kā rēzekniešiem izdodas? Получается очень хорошо. Для первого раза даже замечательно. Izdodas ļoti labi. Pirmajā reizē pat ļoti brīnišķīgi. Varam veidot pat izstādi. Tūlīt jau būs Ziemassvētki, ko jūs novēlētu sev un citiem cilvēkiem. Es gribu novēlēt vairāk pozitīvisma, labvēlīgas emocijas, vairāk labestības, siltuma, cieņas citam pret citu un mīlestību. Ziemassvētki ir piparkūkas, ir dažādi rūtojumi, ir tur arī darbniecē var uztaisīt pašam, tā ka Ziemassvētku noskaņojums katram sirdī runās jau arī nu, tom dūmam vīnu. Gaiša Ziemassvētku noskaņa ienāca arī tirgu. Uzņēmēji un māražotāji uzsver, ka tiešā tirdzniecība dod iespēju gan pašiem sevi parādīt un pierādīt, gan iemācīties ko jaunu no citiem uzņēmumiem un saimniecībām, lai turpmāk pilnveidotu savu darbību. Mēs esot savos mojos, mēs nevaram sevi parodēt, sevi pīrodēt, un šeit mēs atbraucam, sadatiekam ar reālu pieci, ar reālu pilsētnieku, kam nav tāda produkta. Mēs varam izstostēt par jū, izsadatiekās ar cilvēku, kas tu ir ražos tu produkteņi. Tu vari parodēt, ko tu esi izdarījis. Tas ir saikņa ar klientu. Tu uzreiz redzi, ko cilvēki prosa. Tu uzreiz vari augt, labotīs, nu, un, protams, ka tas ir nācis varam arī mūsu mazajai ekonomikai, jā. Tā ir peļņa, jā, un tu slēdzekļus mazīs uzņēmējus un maržotos uzreiz var ieguldāt turpmāk ražošanā. Ziemassvētkos Rēzeknes nodu uzņēmēji, māražotāji un amatnieki cits citam, kā arī tirgus un meistardarbnīcu apmeklētājiem vēl kaut uz vienu mazu brīdi rast laiku pārdomām par to, kādi labi darbi paveikti šī gada laikā un ko vēl labāku varēs izdarīt nākamgad.